Linda Kokainša Pavālova, ārsts ar specializāciju vispārējā ķirurģijā proktoloģijā, Rīgas Stradiņu Universitātes doktorantūras nodaļas doktorante, pasniedzēja Rīgas Stradiņu Universitātei ķirurģijas katedrā, apmeklējusi profesionālās pilnveides starptautiskos kursus un seminārus vairākās Eiropas valstīs, pilnveidojot pieredzi laparoskopiskajā ķirurģijā un proktoloģijā. Ikdienā veic resnās un taisnās zarnas slimību diagnostiku un ārstēšanu, tai skaitā operācijas akūtajā un plānveida ķirurģijā. Pielieto konvenciālo hemoroidektomiju Lango, Halleral, HET, metodu iekšējo hemoroidālo vēnu liģēšanai. Daktere Linda Kokainša Pavālova interesējas par mākslu un brīvajā laikā glezno. Viņas dzīves moto – pasaules pārveidošana jāsāk ar sevi.